palīdzam tirties trimbā ar migrāciju. Trim. Da vas ir taču migrācija, es izsūžu an Spānija, po Spānija i po Somija, da vas ir duji virzieni koncertki. Kā jau štam ne dođan, dojči bro mana da rakhina. Da vas tu vinge da je hendjan caru, a me pača sam ame dikaro. Me soka na menge da vas četu ti moži na tvoj tikera, co ta roma. Na. Da si roma si ta vajna, ti i co ta vaj. Da, smadra nje od hendjena, konečno. Це і твар дром, не ми нікому не пошундяємо, ми їх чаємо, я чаємо. Цари гине пор не паренцю, дром пор юденьки дром. І все. Бе да шеру та сіє, цари не паренцю, це не це матеріальне, в мірі ми сам б'єм. Labdien! Es esmu šodien Sajeta, kur atbrauca Rudeviča kungs. Mēs te visi Romi esam savākušies. Diemžēl tikai pilti, kaut gan mūsu mērs Baika kungs varēja mūsu uzlūgt telpās domē. Un mēs arī būtu ļoti priecīgi, ja šodien būtu pirms Baika kungs atnācis un paklausies un redzējis visu, kā Romi dzīvoja agrāk. Kā dzīvo šobrīd. Diemžēl Baika kungs neņēma par vajadzību ierasties, un es tikai mani tādas domas, ka tā ir pret Romiem vislielākā diskriminācija. Esam samulsuši, kāpēc neradās gan latviešu tautas cilvēki, un galvenais Baika kungs kā pilsētas mērs. Un ļoti gribētu, lai valsts ņem vērā to, ka mēs esam tikai cilvēki, gan Romi, gan Latvieši, gan visi vienādi.